telpā īpašajā, kur miljoniem vārdu, lielisku domu, salaustu siržu, vēlmju, tik pamatotu. Ar pirkstu pār grāmatu mugurām slīdu, dažas tik kailas, bez apakšveļas, kuplas un kārnas kliedz. Paņem mani, atver, izlasi skaļi. To vienu visklusāko, visnevainīgāko, uz rokām noguldu ar skatienu, tēvišķi pārslīdu, un jūtu, kā mēle pirkstu slapina, lai vidū to atplestu, tā skaisles platumā un ielpotu, tā smaržu, nezināmo. Bet šī grāmata citāda, tā klusējot lūdzas, lai lasu pie loga gaismā to abrīnoju. Tik skaista, kad kaila muti pavērusi, stūri uz palodzes sevi iesprostojusi. Un mirkst mani pirksti lūpu siltajos slazdos, burtu mēle iesūts, laiza neatlaižot. Loga piespiesta, tava izelpa aizstāja slēptus vaidus kā nākotnes grēkus, un grūdieni sakrīt ar lapušu švīkstiem, tie aptver manus gurnus pavēlot dziļāk. Es gribu tevi dziļāk, un es lasu tevi knapi valdot stāstus uz augšu, uz leju. Es tevi mācos no galvas, un vēlreiz atkārtoju grūdienu ķertos, un tad iestājās klusums. Es beidzu sevi tevī no vāka līdz vākam.